Paldies! Es tagad domāju, kā priecāties ir apvainoties, tu teici Jaunkundze. Jā. Un es sāku kopā ar Daugulu un Brēdagu tā darīt dinozaurus. Toreiz dinozaurs nobiedri? Es arī sanāku dinozaurs, jā, 25 gadi. 25 gadi improvizācijā. Labi, mēs tad mainīsim uz misis nākamreiz piesakot tevi. Nē, misis. Skatu tavā rīcībā. Paldies. Sveiki, misis dinozaurs. Šodien ir jums kolosāls nosaukums šim formam mums, māksla būt uzņēmējiem. Tur iekšā ir divi vārdi, kuros mani bieži sauc un ar kuriem es tevi vispār neasociēju. Man ļoti ilgu laiku, tiem 25 gadiem improvizācijā, man sauc par mākslinieci. Un es vispār sev neasociēju ar vārdu mākslinieci, un, ja godīgi, tad pirmos gadus 15 es par to vārdu arī apvainojos. Jo parasti ir, tā mākslinieca. Kāda man? Es nemāku zīmēt, es parak skaisti nedziedu, es nedejoju, es neradu brīnišķīgus tēlus no māliem un tam līdzīgi. Kāda mākslinieca? Tas izrādās, improvizācija tomēr skaitās māksla. Un pie uzņēmējas, tad, kad lika pacelt roku par to skaitīšanu, ka Dievs, cik labi, ka ir vēl tādi, kā es arī neskaitu. Man vienmēr ir asociējis, ka uzņēmēji tas ir ļoti plānoju biznesa plāns, stratēģija un visu, un tikai pēc šitā, un ABC punkts, un visu kārtīgi pārēķināt. Paradoksāli man karjera, pirms es kļuvu par uzņēmēju, īstenībā ir bijusi dažādu līmeņu vadībā, tā skaitā arī stratēģiskajā vadībā. Labi, ka viņi nezināja šo manu nepārāk lielo mīlēšanu pret skaitļiem, bet tam ir domāti kolosāli kolēģi, kas ar to parasti ir galā. Māksla būt uzņēmējiem ir lietas, kuras man nācās apvienot, lai arī tie ir abi vārdi, kas man nepārāk patīk, bet tās ir lietas, kuras man ir nācies apvienot. Jo izrādās, improvizācija ir māksla. Ilgu laiku es improvizāciju uzskatīju tikai par joku, par labu veidu, kā atpūsties. Par foršu pavadīt laiku ar draugiem. Jā, ar Daugulu un Brēdagu ļoti jautri kopā. Ar visiem viņiem ritīgi jautri. Vispār mēs esam jautri publika improvizatoriem. Jā. Drīkst ar mums paspēlēties. Un tad es aizbraucu pie Dienvidāfrikas improvizatoriem. Paspēlējos ar viņiem uz skatuves. Un uzzināju, ka ir tāda lieta kā pielietojumā improvizācija. Vienkāršāk biznesa improvizācija. Angliski applied improv. Un izrādās, ka tā ir māksla, ko izmanto uzņēmējdarbībā. Ko gadiem jau trenē Apple, Microsoft, tagad Meta, kādreiz Facebook un tā tālāk. Viņiem ir iekšējie treneri, kas to dara. Man tajā brīdī bija, šitais ir jādara. Šitais ir labi. Man tas patīk. Man vienmēr ir sagaidājis prieku un izlādās, tā ir māksla. Un viņa ir māksla neparedzamām biznesa situācijām. Kāpēc? Rekur ir viens kadrs no kādas no izrādēm. Tur Daugulis ar pacelto roku fonā. Ja? Jā, blakus tur Mārtiņš Mejers, apakšā Kozmens, varbūt arī esat redzējuši. Visi dinozauri. Nu, lūk, izrāda leti no āra, toreiz spēlējām angļu valodā, uzsākām tādu jaunu. Un ko nozīmē improvizācija? Ja esat redzējuši, tas ir uzkāpjam uz skatuves. Nifika nezinām, kas mums būs jādara. Saņemam idejas no publikas un bliežam. Ar cerību, ka būs smieklīgas, interesants, aizrājošas ainas. Respektīvi, mums ir uzreiz jārada vērtība, kaut kas foršs, kaut kas labs, kaut kas, kas jums dar un kas ir loģisks. Tas nozīmē, mums ir jāpielāgojas absolūti neskaidriem apstākļiem. Kaut kam, kas iepriekš ir noticis un strādājis pēc noteikumiem, tagad tas vairāk nestrādās, jo mēs nevaram divas ainas vienādas spēlēt. Mums ir jāpielāgojas tam, ko teiks kolēģis uz skatuves, un es nevaru paredzēt, ko viņš teiks. Un izrādās to visu teorijā, biznesa teorijā, sauc par VUKA pasauli. Jā, viņa ir gaistoša, daunslāņaina, neviennozīmīga, neskaidra. Kaut kas, kas bija labs vakar, šodien ir slikts. Kaut kas, kas noteikti tālu Ķīnā, var ietekmēt mūs šeit. Un tā tālāk. Un šī pasaule, viņa aktualizējās augstākara laikā. Tad šo teoriju atkal aktualizēja 11. septembra jautājumos, jo sākotnēji viņa bija militārā teorija. Savukārt biznesam viņu pieslēdza vienu gadu pirms, tā kā vienu gadu pēc tam, kad es atvēru savu uzņēmēju darbību, vienu gadu pēc tam, kad kolēģi pirms manis atvēra, es esmu piecīšos, piektais gads, vienu gadu pirms Covid. Tagad sākās Covid, un tad pēc tam viss pārējās lietas, tad atkal VUKA pasaules teorija iet pilnu uzvaras gājienu. Ko darīt tad, kad nestrādā neviena stratēģija,
neviens plāns, jeb kas bija vakar labs, šodien nav labs. Tas, kas vakar bija loģisks, šodien nav loģisks. Un visam tam pa starpu, tev ir šoks, tev ir augstas emocijas, tu ko nesaproti, visi skrien apkārt. Tad ir jāimprovizē. Un kāpēc improvizācija ir māksla uzņēmēja darbībai? Tāpēc, ka improvizācijai ir vairāk sakara ar matemātiku, nekā ar mākslu. Improvizācija tā ir formula, formulas un domāšanas veids. Matemātikā mēs nofokusējamies, tas ir domāšanas veids un pildām formulas. Improvizācija tieši tāpat. Šis ir domāšanas veids, tam es ļoti ātri izskriešu cauri, jo, ja godīgi, man uzaicināja tikai viena iemesla dēļ, lai es jums iedotu kaut ko darīt. Nu, improvizātori izklādē un tā. Ja? Tāpēc es jums iedošu arī mazliet pamēģināt un paspēlēties. Šim izskriešam ļoti ātri cauri, taču uzreiz pateikšu vienu piemēru. Improvizātori domāšanā parasti mēs apstājamies biznesā pie šim četrām lietām un iestrākstam pie pēdējā, kas ir 100% atdeve. Improvizātori domāšana nozīmē, ka es riskēju, es daru pirms es zinu. Es lidoju ar lidmašīnu, kuru vēl es būvēju procesu laikā. Tāpat kā kolēģi pirms manis teica, tā ir improvizātori domāšana. Otkārt, es esmu klātesoši. Tagad ir tāda, kāda viņi ir viss. Viņi nevar mainīt, ar viņu nevar strīdēties, ar viņu nevar, varbūt pagaidīšu pāries. Nē, viņi ir tagad. Biznesā nav pagaidīšu un pāries. Biznesā ir tagad daru un reaģēju uz to, kas man ir šobrīd. Tu to apzinies pilnībā pieņem, un tad tur ir formula, yes and. Jā, un pie viņas mēs nokļūsim. Bet kādēļ tas ir 100% atdevi? Un tad tur pa vidu ir tāds tukšumiņš. Un tukšumiņš ir improvizātora domāšana numur viens. Un kā jums liekas? Tie, kas jau ir man dzirdējuši, nezinu, ka tāda ir. Jūs jau nojaušat, kas ir improvizācijas likums numur viens. Es to esmu kādreiz teikusi. Vai jūs atceraties, vai arī jūs varbūt jums nāk prātā? Kas mums noteikti, kā improvizatoriem vienmēr ir jādara, lai izdotos? Kā jums šķiet? Gandrīz. Ir iemesls, kāpēc jāsaka jā un nebluķēt. Improvizācijas likums numur viens ir vienmēr celt savu skatuves partneri. Likt viņam izskatīties labi. Nevis es izpļaušu joku un visu uz mani. Bet likt viņam izskatīties labi. Un šo nevienmēr ir viegli izdarīt un savienot ar biznesu. Saka, ka biznesa nav labdarība. Nav. Bet biznesa ir arī attiecības, vai ne? Un man šis tests bija, pirmais tests bija Covid laikā. Šoreiz es ne par to, var pēc tam man paprasīt, kā tieši es savu vispār uzņēmumu izvilku cauri, kādu atvērts. Mēs tam visu aiztaisīt siet un cauri šim te Covid laikam, kas ir klātienas mācības un praktiskas nodarbības, to pēc tam pienāciet izstāstīšu. Bet bija viena cita pārbaude. Man piezvanīja kāds uzņēmums, ar ko es jau sadarbojos, kurš darbojās restorānu biznesā. Tad Covid laiks, viņi ir aiztaisīt siet. Un viņi saka, ja mums nav naudas vispār. Un mums nav motivācijas. Jo tu vari palīdzēt. Biznes nav labdarība. Ne? Man arī nav naudas. Man arī visi klienti atsakās. Man arī iet grūti. Improvizātors saka, vienmēr cēl savu skatuves partneri. Viņi ir mani partneri. Ar 100% gadevi. Un vienalga, kas būs pēc tam. Jā. Uztaisījām, novedījām, izveidojām mācības gan motivācijai, gan kā radoši domāt, gan kā izmantot jaunu formulu, kā atrast citus veidus un risinājumus. Un tas konkrētais restorāns, viņš drusku vēl ir mans klients, bet ļoti maz. Bet tas konkrētais cilvēks, kas man zvanīja, viņš izgāja cauri vēl pāris restorāniem labākiem Latvijā. Un tie visi restorāni ir kļuvuši par maniem klientiem. Un tad man nāca naudiņa. Ja? Biznes nav labdarība. Bet biznes ir attiecības. Un ne jau par to es domāju mirklī, kad es viņam palīdzēju. Man tīri cilvēcīgi, tā ir reliģija, es domāju, ka jūs ļoti līdzīgi darat. Tīri cilvēcīgi, ja vajag palīdzēt, tu palīdzi. Un tad izmanto visu pārējās formulas. Un tagad ķersimies pie tā, ko es minēju, domāšanas veids un formula. Mēs tur spēlēsimies ar domāšanas veidu. Es ļoti mīlu vārdu kļūdas minēšana. Un līdz šim visforšākie uzņēmēji, ar kuriem es ar šito esmu runājusies un darbojusies, ir trīs nozares piloti, ārsti un inženieri. Es saku, mēs svinam kļūdas, un tas ir labi.
Un tad viņa saka, ja panāc, parunāsimies par kļūdām. Ja? Parunāsimies par kļūdām, bet vispirms jūs viņus piedzīvosiet. Un lai viņas piedzīvot un piedzīvot šo procesu, jums būs jāatrod sev viens draugs šeit no klātsošiem. Un jānostājas viens otram pretīm jebkur telpā. Kamēr es aizskaitu līdz 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ar busi. Mats izkrīt. 7. Vai ir kāds, kam nav draudziņš? Jo tad vēl var pameklēt. Un pie manis arī drīkst nākt. Jūs? Jā, savā starpā. Rekur tur, vai jūs kungi jau esat jau savā starpā, jā? Ja? Jūs kungi ļoti labi. Ir? Rekur, brīnišķīga dāma. Es varu saprast. Es varu saprast. Man arī ļoti. Nu ko, jūsu uzdevums. Ik laikam es jūs pārtraukšu un pielikšu klāt jaunas noteikumus. Bet sākumā bezgala vienkārši. Jūs paralēli ar savu partneri skaitat līdz 3. Tas nozīmē, ka es saku viens, partneris saka 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja? Pamēģiniet. Tā, sanāca, ja? Ļoti kausā, ļoti forši, paldies. Ritmu uzķērāt. Tagad liksim klāt visus noteikumus. Noteikums numur 1. Un jūs jau nojaušat, šitais ir par kļūdām. Uzdevums ir radīts, lai jūs kļūdītos. Ja, radīts, dariet viņu pēc iespējas ātrāk un ļaujiet kļūdām notikt. Katru reizi, kad jūs kļūties, jums ir tikai viens uzdevums. Nosvinēt tā, ka tā, ka mēs Lietuvu basketbolā uzvarējām. Jep, tā ka uhu, jā! Un iedod otram 5. Ja? Otra lieta, vieninieku jūs vairāk skaļi nesakat. Vieninieku vietā sasitat knipi. Tad būs 2, 3, 2, 3, 2, 3. Lūdzu. Kolosāli! Man patīk, kā skan kļūdas vinēšana. Iepauzējam, pieliksim vēl vienu noteikumu klāt. Ja? Divnieku arī var skaļi nesakat. Divnieka vietā sasitam plaukstas. Tad mums ir 3. 3. Lūdzu! Ei, paldies, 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 paldies. Drīkstat piesēst. Un paldies savam partnerim pasakat. Nu, vismaz drusku pakustējāties, ja? Ja ne vairāk. Ļoti labi. Kuram patika svinēt kļūdas? Un kurš bija rītīgi iefokusējis uz to, kad nop, nekādas kļūdas es izdarīšu pareizi? Jā, ļoti labi. Paldies par godīgumu, jo vienmēr ir pusi uz pusi. Pilnīgi noteikti. Šim nav nemaz tik viegli pieiet ar to kļūdas vinēšanu. Kādēļ šis ir domāšanas veids? Tikai un vienīgi viena iemesla dēļ. Lai varētu radīt risinājumus krīzes situācijā, tā ka viss ir slikti, un mums apkārt ir sliktas ziņas, un noteikti tā kā tu neesi plānojis, un viss ir šķērsām, ir ārkārtīgi svarīgs domāšanas veids, kurš saucas fokusēts un relaksēts. Nevis fokusēts un sasprindzis, un nevis relaksēts un relaksēts. Ja? Nu, davai tur un pēc tam sapratīsim. Bet fokusēts un relaksēts vienlaicīgi, tad kā spēlē.
tad mūsu prāts strādā visefektīvāk, un viņš var piekļūt pilnīgi visam, visai savai informācijai. Jo tā ir taisnība, ko teica arī kolēģi pirms manis. Jebkura ideja, kas tev ienāk prātā, tu viņu vari realizēt. Tāpēc, ka viņi ienāca tavā prātā. Otrs teiks, ka to nevar, un tas ir normāli, jo viņš nevar. Viņam nav tā pieredze un zināšanas un bagāža, kas tev, kas varētu īstenot to ideju. Tev ir. Un lai tu piekļūtu tiem soļiem, kā to ideju realizēt vai situāciju atrisināt, prātam ir jābūt fokusētam un relaksētam vienlaicīgi. Kas nozīmē spēt riskēt, nebaidoties no kļūdām. Ja negribu steigt kļūdu svinēšanu, tad sviniet drosmi darīt. Tad, kad es aizēju, izdaru un visu aizēju šķērsām, nevis, bāc, kā es tā varēju, un tad sev visādos vārdos briesmīgos nosaukt. Bet gan, malc, tu pamēģināji. Tu izdarīji to, ko citi neuzdrošinājās pat izdarīt. Un tas ir kruta. Pareizi? Kļūdas būs nevis par to, ka 2 plus 2 ir 5. Ja? Šis nekad nav par tām. Tas ir par situācijām, kurās tev nav pieejami visi mainīgie, kur pasaule ir neparedzama, neviennozīmīga, un tev ir jāpieņem lēmums tagad un jāriskē. Mēs prātā apzināmies, ka tā vajadzētu darīt. Mums nereti aptur mūsu ierastie iekšējie uzvedības modeļi. Ar šo spēli var trenēt milstību par kļūdām, lai viņi jums neļauj apstāties. Tas ir par domāšanas veidu. Savukārt formula nenormāli vienkārša. Jā, un lai šo formulu izdzīvotu dzīvē, aizie pie tā paša foršā partnera, kas tev bija, un tagad jūs varat apsēsties viens otram blakus. Zini, kāpēc pie tā paša drošāka vide? Ja es teiktu, sameklē pilnīgi citu, tad vienmēr saka, ai, kāpēc tu met mūsu ārā no komforta zonas? Biznesā nav komforta zonas. Tie, kas tur bijuši, zina, nav. Tur nav tāda lieta kā komforta zona. Ja ir, tad tu stagnē vecīt un drīz viss būs slikti. Vai ne? Bet šoreiz tomēr drošākā vidē, jo tad, kad viss ir traki un ir jāizmanto šī formula, ir forši ir droša vide. Paspēlēties. Tas, ko jūs darīsiet, viens no jums izteiks otram piedāvājumus pavisam mazu rīcību. Nu tur, braucam rakt kartupeļus, vai hei, aizbraucam uz Raunas staburaku, vai klau nolako man nagus. Jebkādu piedāvājumu. Otrs uz šo piedāvājumu atbild jā, un pieliek tam kaut ko klāt no savas puses. Vēl kaut kādu darbību, kas viņu papildina, padara lielāku vai interesantāku. Nu, piemēram, hei, braucam rakt kartupeļus, jā, un pie reizes paņemam līdz plītiņu, uzcepsim tos pašus kartupeļus pusdienās. Jā, un davai pabarosim vēl visus kaimiņus, kas mums ir apkārt. Jā, un tad jau mēs varētu viņiem arī samaksu par to pieprastīt. Jā, uz šitā te turpiniet, jā, un jā, un jā, un labi. Sāc ar vienkārši piedāvājumu, un tad to ideju papildiniet ar saviem jā, un. Paldies! Paldies! Es zinu, ka šito var turpināt bezgalīgi. Vai ne? Paldies! Vai ir jau kāda jauna biznesa ideja dzimusi? Jep, nešaubīgi, kolosāli. Vienmēr šeit dzimis jaunas biznesa idejas, lai arī tāds nebija mērķis pareizi. Kā šo formulu izmantot? Šis ir vienkāršais veids, kā viņu trenēt un praktizēt. Jo pats pirmā lieta, ko tā paģēra ja pieprasa, ir piekrist. Akceptē to, kas tagad notiek. Improvizācijā mēs to saucam par piedāvājumu. Jebkas, ko kāds saka, vai kas notiek, vai nezinu, tur puķa nokrīt, jebkas ir piedāvājums. Un es piedāvājumam vienmēr saku jā, un tad es viņu papildinu, jeb uz viņa būvēju ar savu un.
Jā, ir mana pieņemšana. Es pieņemu šo piedāvājumu, pat ja viņš ir slikts un briesmīgs. Un ar un es būvēju tiltiņu caur kaut kādu darbību uz to nākamo soli, ko man vajag. Un tā kā es tur esmu, es atkal saku jā, tai situācijā, kurā es esmu, un ar un būvēju tiltiņu uz priekšu. Traki svarīgi, ka tur nav bet, kas ved uz aizmuguri, ka tur nav jo, kas ved uz riņķi un tikai paskaidro, bet tur ir un darbība. Un šī ir formula, kurā iekāpju tad, kad ir galīgi traki, no jebkuras krīzes ir iespējams atrast izeju. Atrodi, kam tu tur saki jā, atrodi tur kaut kādu iespēju, pat ja viņa tev nepatīk, viņa tik un tā tur ir. Un pieliec viņai klāt mazu un, ar kuru tu sāc būvēt tiltu virzienā, kur tev vajag. Tāpat kā jūs tagad ar kolēģi darījāt. Atbilde neaznāks uzreiz, neviens no jums nevarēja paredzēt, kur jūs ar šo stāstu aiziesiet, neviens. Viņa vienmēr atnāks procesa laikā. Uzticies procesam. Tas ir viss, kas ir jāzina par biznesa improvizāciju tā ļoti, ļoti īsā veidā. Prāts ir fokusēts un relaksēts, riskē iekšā ar pilnu atdevi, vienmēr cel savu skatuves partneri, domā primāri par viņu, nevis par sevi. Un atceries, ka atbildināks procesā izmanto jā un formulu, lai līdz tie atbildē nokļūtu. Ir virkne grāmatu angļu valodā par šo te Business Impro, Applied Improvisation, droši meklē, skaties vēl bezmaksas satura, traki draudz arī pieejam par šo. Latviski tikai viena manējā. Tarana! Drīz būs vēl viena, ja? Tieši uzņēmējiem un vadītājiem, bet jā, arī angliski piemēram, kāds kolosāli no viņiem iedvesmojos autori ir pīšķīgi. Paldies, lai jums kolosāli māksla būtu uzņēmējiem! Ai, paldies tev. Monopoliste, klausies. Yep. Oligopoliste. Yep. Yep. Ielūkojam, abu kāds jautājums jums ir iebirst. Es liku daudz ko darīt. Kā improvizēt? Anonīmi. Bet tevi, mums anonīmi ir, jā. Mm-hmm. Tā kā Delfos. Labi. Kā improvizēt? Paņemam kādu. Perfekcionistiem. Un tie man sauc aizsas perfekcionisti. Starp citu. Neticu. Jā, Lopi? ļoti man visu vajag. Un es esmu jauno pēc foroskopu. Brīdi. Tas ir vispār visi, kas ziņā nav zinu, ka šitās ir. Absolūti perfekcionisti. Tieši tā pat tikai daudz ilgāk. Perfekcionistam ir blakus jāliek klāt pacietība. Tāpēc, ka gribas rezultātu ātri, nav pacietības. Iestādu puķis un man gribas, lai pēc divām nedēļām ir izaugušas. Un ja nav, es jau esmu gatava mest ārā, jo visas esmu kļūdījusies. Ir jātrenē pacietība, un patiesībā improvizācija manu perfekcionismu ir izārstējusi, un manu pacietību ir uztrenējusi. Pēc vienkārši lielāks puķis podiņos. Jā, tā es ar mērķi darīt, bet tad man vīrs piesienas par rēķiniem. Jā, man nekā tracina, ka koka tik ilgi auga. Es iestādīju liels priecis pie mājas, no 70 puse nomira. Un pēc tam iestādīju vēl to atlikušo pusi, un tā makā pusi nomira. Un pēc pāris gadu laikā ir liels priedis. Vismaz ir rezultāts. Grūtākā improvizācijas situācija. Grūtākās improvizācijas situācijas vienmēr ir dzīvē. Ne uz skatuves, ar visu var tikt galā, jo mums ir kolosāli partneri, kas mūs ceļ. Ja? Dzīvē tā nevienmēr mēdz būt. Dzīves grūtākās improvizācijas situācijas daudz. Droši vien vislielākā ar biznesu saistītā bija mans uzņēmums Covid laiks, kādēļ, tāpēc, ka es atvēru 19. gada vidū, tad 19. gada beigās es apricējos, un tad es palicu stāvokli, ja? Un tad es pieņēmu darbiniekus, un tad bija 20. gads, 12. marts, mūsu vārda diena, tāpēc es viņu precīzi atceros, kad ir lockdowns, un manas mācības notiek klātienē. Un tikai ar šitādām metodēm tur neeksistē tāda lieta kā online. Tad viss bija slikti, emocijās bija slikti, es saprotu, ka es tevi uz ofisu netikšu. Tad halo, ja? Nav mums diskriminācija, kā tad? Gribētu šito redzēt. Un tevi ir jāteikt no tā galā. Tā bija man viena no grūtākajām biznesa improvizācijas situācijām. 4 gadu vēlāk tiku galā izmantojot jaunu. Bet vismaz tajā laikā tur uzrakstīja grāmatu? Pēc tam, ka meita piedzimjā, tad es uzrakstīju. Nu, klausā. Paldies! Lieliski! Pietri! Jā. Apvals! Super!